To, ka Latvijas ekonomikai nepieciešams uzrāviens, ir uzsvaruši daudzi, arī darba devēji, protams, kuri atgādina, ka mainoties valdībai nedrīkst atlikt aizsāktās pārmaiņas nodokļu politikas un cilvēku kapitāla attīstības stratēģiju jautājumos. Kā darba devēji vērtē pašreizējo piedāvājumu nodokļu izmaiņām un akcentus nākamā gada budžetā, kas vakar iesniegts valdībā? Uz sarunu mums pievienojas darba devēju konfederācijas prezidents Andris Bita. Labrīt! Labrīt! Labrīt. Tad kopā varbūt to īso iedodiet jūsu skatījumu uz virzību, uz procesu virzību. Kā gan tempā, gan saturā, mainoties valdībā, šķiet mēs esam vismaz rīt panorāmā runājuši ar jums pēc šī fakta. Jūs skatāties uz to, kā iepriekšējo kursu varbūt ir pārņēmusi vai uzlabojusi jaunā valdība. Nu, pagaidām par jaunās valdības aktivitāti šī jautājumā nodokļu sistēmas maiņa nav ko pateikt, jo vēl mums nav bijis neviena sēdvēle. NTSP formātā, tas Nacionālās tirdzniecības sadarbības padome formātā ar arodbiedrībām un finanses ministri ir bijis trīs sēdes, bet tās par ļoti tādiem minimāliem, ne īpaši svarīgiem jautājumiem. Bet lielā nodokļu tā grupa, kas darbojās vairāk kā pusgadu, jāsaka gan bez īsti rezultātiem un diezgan daudz notērējām laiku tajā procesā, šobrīd nav vēl sasaukta, līdz ar to redzēsim, kā būs. Bet mūsu aicinājums un skaidrs vēstījums ir tas, kad mēs pārāk lēni to daram, mēs pārāk, teiksim, runājam tikai teorētiski, mācam viens otru par nodokļiem, bet nevis runājam un modelējam kādus risinājumus, kādu tālāk, teiksim, varētu tikt ieviesti, skatoties gan, kā tas mainīs ne tikai nodokļu ieņēmumus un izdevumus tiešā formā, samazinot formulas, bet kā tas mainīs patērētāju uzvedību, kā tas mainīs uzņēmēju uzvedību, teiksim, jo var jau uzlikt vienalga, cik liela nodokļa likme tu gribi, jautājums ekonomikas samaksās tik, cik viņi varēs nopelnīt un tam atvēlēt. Ja, bet par lēnu tas nozīmē, ka pārāk daudz ir runāšanas apkārt un par maz šīs modelēšanas. Ne, ka par lēnu mēs daram, it kā tā raustīt uzreiz pa labu, pa kreisi, bez izvērtēšanas varbūt. Paskatāmies iepriekšējo periodu, tātad no gada sākuma līdz pat valdības sabrukšanai, mēs katru nedēļu, izņemot tur kādas divas vai trīs nedēļas, bija pārtraukums, veltījām savu laiku ļoti lielā grupā, kur bija gan partijas, gan mēs sociālie partneri, runājot un lielāko daļu laiku pavadīja mums mācot, finanses ministri mācīja, kas kurš nodoklis ir. Mēs to diezgan labi zinām paši. Ja? Varbūt bija citiem potenciāliem vērtiem partijām bija nepieciešams, to nezinu. Mums vairāk tas izskatījās pēc laika vilkšanas. Nevis pēc reāls vēlmes sasniegt rezultātu un runāt jau par risinājumiem, par modeļiem, viņus izrēķināt un tam līdzīgi. Cerams, ka šobrīd iegūsim citu ātrumu, bet nu, mēs turpināsim spiest uz to. Jautājums, kā tas būs, to mēs redzēsim tuvākajā laikā. Un par budžetu un prioritātēm runājot, jaunās valdības programmas prioritātes tiks finansētas 783,5 miljonu eiro apmērā. Par tām galvenajām prioritātēm skaidrs iekšējā ārējā drošība, veselība un izglītība. Bet ja mēs runājam par to tālāko darbu atbalstāmo jomu sarakstu, jūsuprāt, tas virziens ir pareizs? Nu, viena lieta, kas ir pazudusi no dienas kārtības, diemžēl jāsaka, ir ekonomikas audzēšana un ekonomika tāda. Jo atkal mēs vecajās sliedēs iebraucam, runājam, kā tērēsim naudu, bet nevis kā pelnīsim. Un mēs varam dalīt budžetu vēl 300 gadus, nerūpējoties, kā viņš augs, un visiem nepietiks. Mēs esam pārāk maz ekonomika šodien, pārāk maz uzņēmēja Latvijā, kas, lai varētu nopelnīt pietiekamu naudu, lai uzturētu šodienas sabiedrības vajadzības. Tad kāds punkts trūkst jūsuprāt prioritāšu sarakstā? Nē, nu, pirmkārt, ekonomika kā tāda, ekonomikas audzēšana ir numur viens jautājums, jo no tā tālāk nauda nekrīt mums no gaisa. Mums nedod viņu budžetā, neparādās no Eiropas Savienības vai no kurienes. Tas ir tas, ko uzņēmēji nopelna, un ar saviem darbiniekiem kopīgi nopelnot naudu, sadalot viņiem algās, pēc tam nomaksā nodokļus. Un jo vairāk būs uzņēmē, jo vairāk mums ies labāk, jo vairāk būs budžetā. Šīs prioritāte ir pazudusi Kariņa laikā, vārdos viņi bija, jā, bija runa par ekonomikas transformāciju, pirms tam bija viedā reindustrializācija un vēl dažādi citi interesanti nosaukumi, bet vismaz bija sarunā. Es saku, gāja lēni, bet gāja uz priekšu šis jautājums. Šobrīd ir no dienas kārtības tas ir aizgājis prom, es nenoliedzu, ka numur viens jautājums ir drošība, bez šaubām, bez tās arī biznesa nebūs. Bet uztrauc tas, kad atkal ejam prom uz standartu runāšanu par to, kā pārdalīt esošo naudu, nevis kā nopelnīt jaunu.
Tas ir ļoti būtiski, jā, kā jūs sakāt, jo beigās aizsardzība, izglītība, veselība, tās visas ir ļoti spēcīgas tēriņa pozīcijas un pelnīšana varētu būt pamatā. Bet varbūt tieši no darba devēja pozīcijām raugoties, arī saslēdzot nu, ne tikai to budžetu, kas ir nākamais gads, bet arī nodokļu politikas izmaiņas, ko jūs uzskatāt, kas vēl būtu svarīgi vēl šajā fāzē pieliekams, jo nu, ir kaut kādas lietas, kas ir trīs gadu perspektīvai vēl definējamas un ir kaut kādas, kas nolēmtas jau, kā mēs dzirdam par akcīzi, degvielai, tabakai, kas jau uz nākamo gadu varētu būt. Tā kā tā, skatoties šobrīd, ko vēl paspēt tur? Nu, ja mēs skatāmies uz nākošā gada budžetu, ja, un nodokļu, tur neko mēs jaunu vairs neieliksim. Ja es pareizi saprotu, ir izmaiņas akcīzes nodokļi un banku UIN avansa nodokļa regulējums. Pārējā sadaļā ļoti minimāls kosmētikas izmaiņas, kas, diemžēl, teiksim, pieņemsim augstākās izglītības izdevumu ielikšanu attaisnotos izdevumus, kas ir ļoti laba lieta. Diemžēl mēs atkal birokrātiski viņu apkrāmējām ar tādiem ierobežojumiem, ka tas dzīvē nestrādās, kas ir vēl viena problēma pārregulēšana mūsu valstī. Bet kopumā neko lielu mēs vairs neizmainīsim uz nākošo gadu budžetu, jo to pusgadu mēs nobumbulējām īstenībā, godīgi sakot, bez īsta rezultāta. Lielais jautājums ir, vai mēs tiešām tūlīt atsāksim intensīvi iet un modelēt nākošo procesu nodokļu nākotnes sistēmai, un vai mēs viņā tiksim līdz tam gala rezultātam, pieņemsim līdz gada beigām, lai mēs varam jau uz 25. Gadu budžetu valsts likt iekšā šīs izmaiņas. Nav pārliecība, mēs, protams, spiedīsim uz to. Jūs esat diezgan daudz runājis par darbaspēku nodokļiem, ka tādas izmaiņas būtu nepieciešamas vai ir sarūktinājums par to, ka pagaidām nekas nav redzams izmaiņu plānā vai kāda sajūta par šo? Nu, sarūktinājums tas tāds... Spēcīgi. Jā, skaidrs, ka mums ir žēl, ka mums visvairāk žēl ir savu patērēto laiku, pusgadu laikā, katru nedēļu strādājot bez rezultātu. Jo tomēr uzņēmēji pieraduši strādāt uz rezultātu. Un skaidrs, ka tā ir tēma, kas kopumā nav tikai jautājums par to, ka mēs aicinām darbspēku nodokļus izveidot konkurētspējīgus, lai viņi ir līdzīgi ar kaimiņu valstīm. Nevis tāpēc, ka uzņēmēji grib vairāk pelnīt, kas arī ir dabisks process, bet tāpēc, ka šo summu, ko mēs samaksājam vairāk nodokļos, darbspēku nodokļos Latvijā, mēs kādam citam nesamaksājam. Vai nu mēs mazāk samaksājam saviem kolēģiem, darba ņēmējiem, vai mēs neieguldam attīstībā uzņēmumu un attiecīgi tas atsaucās nākotnē uz ekonomiku kā tādu. Attiecīgi mūsu aicinājums ir nevis dodiet mums super labus apstākļus, uztaisam apstākļus, kas ir konkurētspējīgi ar mūsu kaimiņu valstīm, ar ko mēs konkurējam. Pasaules tirgos. Šis citu par darbspēku runājot, arī mēs vakar runājām ar Brīvo arodbiedrības savienības vadītāju Egilu Baldzēnu. Es vēlējos arī jūsu skatu pavaicāt visai asa kritika, starp citu par darba devēja centieniem rosināt mainīt darba likumdošanu attiecībā uz darbinieku citēju tiesību aizsardzību standārtu pazemināšanu. Un šeit tāda runa par noteiktām piemaksām par virsstundu darbu, prasību atcelt koplīgumu spēka esamību līdz jaunu koplīgumu noslēgšanai, tādas atsevišķas nianses. Ir runa tiešām par tādu izdevumu optimizāciju uz darba samaksas un sociālo garantiju rēķina jūsu puses skaidrojumu šim pārmetumam? Tā ir, ka tik agri liek cilvēkiem runāt no rīta, tad sanāk pikti uz intervijām un sastāst dažādas, varbūt neīpaši patiesības. Fakts ir tāds. Jau 10 gadus mēs aicinām virsstundu regulējumu uztaisīt arī konkurētspējīgi tāds, kāds viņš ir kaimiņu valstīs, un tur nav nekāda sakara ar naudas optimizāciju vai izmaksu optimizāciju. Ir stāsts par to, ka, ja mēs paņemam Eiropas Savienību valsts, kurā mēs konkurējam, virsstundu regulējums sākās no piemaksa no 5% līdz 100% Latvijas gadījumā. Un mēs esam palikuši vienīgajā grupā ar virsstundu regulējumu 100% piemaksas apmērā ar Krieviju, Baltkrieviju, Ukrainu un Latviju ir ceturtā. Tas nozīmē, mūsu kaimiņu valstīs Igaunijā Lietuvā ir 50%, Francijā ir 10%. Mēs sakam, nevajag mūsu Franciju, uztaisam vienādus noteikumus kā ar Lietuvu un Igauniju, lai šī sistēma vispār strādātu, jo ja regulējums ir greizs un nav balstīts nu, reālajā dzīvē, tad viņu neievēro, viņu apiet.
Bet ir reālajā dzīvē tās virsstundas izmanto kā pamatstundas bieži vien, vienkārši piekrāmējot, varbūt viņas vairāk tur, kur pa labi, pa kreisi. Protams, nevajadzētu izmantot. Nu, teiksim tā, viņš nav balstīts dzīvē. Nu, teiksim tā, nevar uzņēmumiem nauda nekrīt no debesīm, viņiem ir jānopelna, un ja šis regulējums ir greiss un nestrādājošs, tad vienmēr atradīs, kā viņi apiet, vai šo darbu nepildīs vispār. Un mēs uztaisījām analītiku no saviem biedriem organizācijās par to, kāpēc rodās virsstundas. Un lielāko daļā gadījumu, tās ir, viņas ir ļoti daudz un izplatītas, lielākajā daļā gadījumu ir tas, kad jāizvieto kāds kolēģis, kurš ir uz slimības labs. Otrā daļā gadījumu ir tāpēc, ka trūks darbspēks vispār. Un šobrīd, tas arī tāpēc, droši vien no tā izrietēs nākošais jautājums par slimības labu regulējumu, ko mēs ar prasam mainīt, jo mēs sakam, ka vai Latvijā, ja šobrīd ir tik viegli dabūt slimības labu, un šeit ir jēdziens, ko mums jau iegājies folklorā, kad mēs dabūjam vai paņemam slimības labu, nevis mēs esam slimi un tāpēc mēs saņemam slimības labu. Mēs sakam regulējumu mainam līdzīgi, kā ir citās Baltijas valstīs, kurās ir vairāk dienas skaits, kur pats darba ņēmējs uz sava rēķina, nu, sēž mājas, ja viņš ir slims, pieņemsim Igaunijas gadījumā tās trīs dienas, Latvijas gadījumā tā ir viena diena, tad samazināt darba devēja dienu skaitu, kuru viņš apmaksā, un tad pēc tam aiziet uz valsti. Arī, lai šī sistēma būtu regulējama, viņa varētu būt esošā pat palikt, ja valsts būtu spējīga dot slimības labs tikai tiem, kam viņas reāli nepieciešam. Jo nav normāla situācija, kad pēc pilsētas svētkiem trešdaļa uzņēmuma darbinieku var atnākt ar slimības lapām pēc četrām dienām. Ja? Tas tāpatās ir uz kāda rēķina. Ja? Visdrīzāk tas ir gan uz uzņēmumu, gan uz viņu kolēģi strādājošo rēķinu. Tāpēc mēs aicinam veidot sistēmu, kas pirmām kārtām ir konkurētspējīga kaimiņiem, otrām kārtām, kas ir balstīta reālajā dzīvē. Jo var likumus uztaisīt, cik viens stingrs grib. Viņus ievēros tik, cik viņus varēs ievērot. Es vēl pavisam īsi par darba spēku. Jūs pats pieminējāt, gribēju jautāt. Jūs esat vairāk kārt minējis par to, ka trūks darba spēku un vajadzētu kontrolēti, bet ievest. Kā šis jautājums virzās, nevirzās priekšu, kā jūs redzat? Patreiz, nu vēl jaunā valdība, neesam tikuši vēl līdz tam, kad esam aprunājuši šo jautājumu, kāds ir redzējums, ja? Bet domāju, kad tas process arī virzīsies un beigās arī virzījās vecajā valdībā, arī ar Nacionālo apvienību ekonomikas ministriju, mēs domāju, ka atradām šo kopsaucēju regulējumu, kādu mēs piedāvājām, jo parasti sabiedrībā runājot par šo tēmu, kas ir pietiekami jūtīga, jauns divas dažādas lietas kopā – imigrāciju un atbraukšanu strādāt. Mēs sakam, ka mēs esam pret imigrāciju, lai šeit nebrauc un nepaliek uz dzīvi. Mēs esam par darba spēka ievešanu vajadzības gadījumā, tad, kad trūkst vietējā darba spēka, pastrādāji noteiktu laiku, brauc mājās. Ja? Un tā ir darba vīzas regulējums vai kaut kas tamlīdzīgs. Un faktiski, vairāk uzticoties uzņēmumiem, ka viņi ir gatavi šos cilvēkus atvest, neviens no viņiem neaizņems vai neatņems darba vietu vietējiem cilvēkiem. Tas ir jāsaprot. Jo vairāk būs darbinieki, kas atbrauks strādāt vajadzīgās vietās, jo vairāk attīstīsies uzņēmumi, jo mūsu cilvēki būs spējīgi iet uz augstākiem amatiem. Nu, skaidrs, tā ir jūsu nostāja, kas ir vairāk kārt teikt. Tad vēl pašlaik šīs jautājumas vēl jāieļo, tā teikt, jaunās valdības. Redzēsim, kāda jaunās valdības pozīcija šī jautājumā. Mēs, protams, spiedīsim, jo jāsaprot, ka tas būs arvien aktuālāks jautājums, un mums ar to būs jāatrisina. Mēs sakam, regulētu skaidru sistēmu, un visi no tā iegūs vairāk. Paldies par interviju šobrīd. Paldies. Diezgan daudz tēmas paspējām, bet kā jau dzirdam, viņas ir diezgan karstas un noteikti jāturpina arī šķietināt. Paldies, ka atnācāt.